bija Jura Laizāna pievienošanās komandai, teikt, atgriešanās savā dzimtajā klubā. Kāds uzrašījums? Jā, saku, ziemā treneri ir kaut kāds konto, parunā ar daudz un treneri. Kādi varianti bija aizbraukt, bet galu. Piepīk to piedāvājumu paliku konta komandā līdz gada beigām. Tā kā mērķis ir viens, kā jau ierauk, kā tagad, kā iepriekš, kad es biju te uzdevēju kuru turnieru. Tā kā jūs to visi labi zināt. Paldies, Laidonam. Jautājumu lūdzu. Uzdevums viens, jūs zināt, uzdevāt, jā. Neskatoties uz to, ka viņi ir čempioni, jā, un viņiem gandrīz visi spēlētāji palika komandu, jā, no iepriekš kā tā kā grūta spēle būs, jo mēs paliksim dabīgi laukumi, jā. Tā nebūs zāle, jā, kur mēs gandrīz 3 mēnešus trenējamies un spēlējam, jā. Gaidīsim, ka būs interesanta spēle. Cerēsim uz uzvaru, protams.